Sadarbībā ar Barcelonas Universitātes slimnīcas ārstiem Paula Stradiņa Kliniskajā universitātes slimnīcā veiktas divas unikālas sirds operācijas. Abas operētās ir sievietes. Un abām sirds saslimšana bija tik smaga, ka bieži šādos gadījumos vienīgā iespējamā ārstēšana ir sirds transplantācija. Taču šoreiz, liekot kopā spāņu zināšanas un mūsu sirds ķirurgu prasmes, sirds mūsu skolīs tevās izoperēt bez pārstādīšanas. Plašākā ieskīnca sižetā un brīdinām, ka tajā būs redzami kadri no operācijas. Sirds ķirurgs Gvido Bergs pārbauda Irinas pulsu, tikko viņas sirds pārcietusi smagu operāciju. Visu gribas, kaut ātrāk beigtos tas periods, kad ir smagi, kauli saaug, viss sāp, tas kādu mēnesi būs, ir tik daudz slimības dēļ atliktu darbu. Bija pat grūti staigāt, man mamma dzīvo piektajā stāvā, es varēju līdz otrajam uzkāpt, bet tālāk ar apstāšanos atelpošanos sāka parādīties skābekļa bada pazīmes. Viss griežas, augstas rokas, kājas. Viņa ir viena no divām pacientēm, kurām sarežģītā operācijā ir nogriezta daļa sirds muskuļa. Hipertrofiska kardiomiopātija. Tā ir patiesībā sakot visbiežāk sastopamā ģenētiskā sirds muskuļa saslimšana. Samazinātie sirds dobumi neļauj sirdī izmest nepieciešamo asins daudzumu. Trūkst elpas, sāp. Iespējas ārstēt to ar zālēm ir ierobežotas. Latvijā jau ir veikta šādas operācijas, bet šoreiz operēti īpaši grūti gadījumi. Sarežģītāk gadījumi, kur ir iesaistīti vairāk šie tie sirds muskuļa segmenti, nu, faktiski palika neārstēti, daļa aizgāja uz sirds transplantācijas rindu. Un šajā gadījumā iet runa par ļoti specifisku ķirurģisku ārstēšanu, kas pasaulē ir tikai dažos centros, ir vairāk centri Amerikas Savienotajās valstīs un no Eiropas, teiksim, Barcelona ir pats lielākais centrs. Tātad to, ko mēs gribam, lai arī mūsu pacienti saņem visu iespējamo mūsdienīgāko ārstēšanu arī šajā jomā. Gvido Bergs operēja kopā ar saviem skolotājiem, Eiropas labākajiem sirds ķirurgiem profesoru Eduardu Quintanu un profesoru Karlosu Mestresu. Tieši pie viņiem Barcelonā 4 mēnešus stažējās Bergs. Es biju operācijas zālē katru dienu, divas operācijas dienā bieži vien. Izveidojas ļoti laba sadarbība ar profesoru Eduardu Quintanu, viņš arī bija mans mentors Barcelonā, kurš man tā kā vairāk pieskatīja, pamācīja. Viņš kā reiz arī ir man zinātniskais konsultants priekš doktora disertācijas. Un tad arī jau tur Barcelonā radās doma, ka šajā Eiropas daļā tas īsti nenotiek. Un tā kā gribās šo ķirurģijas nozari attīstīt arī šeit. Lai Latvija kļūst par tā kā ekscelences un references centru apkārtējiem reģionam. Muzeja vēlas kļūt par visas Baltijas ekscelences centru, jo šobrīd šīs slimības ārstēšanas programmas pastāv tikai dažās sirds ķirurģijas klinikās Eiropā un Amerikā. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.